Tad mēs skatījām jautājumu arī attīstības komisijā un ir pieņemts lēmums, ka vajag Ventspilī izveidot pludmales volejbola. Nu, varēsim droši vien saukt viņu par stadionu ar 6 laukumiem, lai varētu notikt starptautiskas sacensības. Tātad tika izskatītas 3 vietas. Viena vieta piedzīvojuma parkā, bet tā tika noraidīta, jo tad piedzīvojuma parkā šādi vai stadions pa maz tai vietai, kam viņš bija paredzēts, un tai vietā vajadzētu stūra, ja brauc no ganību puses ielas, tur vajadzētu kaut ko lielāku. Ja. Un otrs bija arguments tāds, ka tomēr tie, kas trenējas pludmales volejbolā, viņiem svarīgi, lai viņi būtu tuvāk olimpiskam centram, jo sportistiem vajag ne tikai spēlēt bumbu uz tā volejbola, pludmales volejbola laukuma, bet arī vajadzīgi vispārējā fiziskā sagatavība, stadions tur arī un tā tālāk. Tāpēc arī tas tika noraidīts. Šobrīd ir dienas kārtībā 2 jautājumi, 2 vietas. Viens ir Reņķa dārzā dienvidu pusē, bet nu, nedrīkstēt pēc manām domām sabojāt to vietu, kur mums tradicionāli notiek jātnieku sacensības, jā, jo cita vieta tik laba nebūs. Un otrs ir Brīvības un Latgales ielas stūris pie dīķiem. Tur tad diezgan liela vieta, pašvaldības zeme tai vietā. Nu, man personīgi izskatās, ka tā vieta tomēr ir piemērotāka, arī Reņķa dārzā arī tur tie koki lielie ar lapas un viss kaut kas tur birs visu laiku virsū, tur nekas labs nav gaidāms. Nu, trešā vieta, lai arī to it kā te noraida, bet es domāju, ka tomēr jāmēģina paskatīties, kas vispār tā nopietni netika skatīta, diemžēl no olimpiskā centra puses, ir tā kapas, kas ir šobrīd, kur jau ir pludmales volejbola laukumi. Bet nu, jautājums, vai tur var 6 novietot, tāds jautājums. Bet kā pludmales volejbola, nu, tā būtu vieta īstā. Kāpēc viņi tur arī būtu īstā? Tāpēc, ka tur ir diezgan augsts kāpas apkārt, un līdz ar to tur vējš nav. Tā. Bet nu, pie tā, tagad par to vietas izvēli, pie tā, tad tuvāk attīstības komisijas sēdē vēl vienreiz pie tā jautājuma atgriezīsies.